Uzņēmumam Baltikopo ir vairāk nekā 3,5 miljoni vistu, kuras gadā rada apmēram 70 000 tonu kūtsmēslu. No tiem ražo biogāzi, kas tiek pumpēta uz Bovogas šodien atklāto ēku. Te biogāze tiek attīrīta un ražots biometāns, un tad tas nonāk kopējā tīklā cilvēku vajadzībām. Tiek novākt nost oglekļa dioksīds vai tautā pazīstamais CO2, kas tiek noņemts nost. Arī to mēs plānojam nākotnē sašķidrināt un pārdot jau kā pārtiks gāzi gan visiem dzērienu nozarēm un arī siltumnīcām un ugunsdzēšamiem aparātiem industriālām vajadzībām. Jaunas rūpnīcas izveide un spektra paplašināšana nākotnē nozīmē papildu darba vietas. Turklāt šis ir virziens, kurā lauksaimnieki turpinās virzīties, un attīstība notiek arī citviet Latvijā. Ir vairāki projekti, kas ir gan uzsākti, gan plānoti. Šis ir viens no pirmajiem, kas tiek pieslēgts publiskai infrastruktūrai, tieši gāzes vadām. Ir arī patreiz tiek ražots biometāns tērvetai, tiek arī ražots, es zinu, ka ir vēl saimniecības, kas plāno uzsākt, vai jau sāk plāno, pat ne plāno, bet jau sākās tā kā būvniecības stadija. Ministrs uzsver, ka tas ir viens no drošākajiem enerģijas veidiem, kas ir. Turklāt to varam ražot paši. Tas stiprina valsts energoneatkarību un pašpietiekamību. Biometānu var ražot arī pārstrādājot organiskos atkritumus vai notekūdeņu dūņas. Tomēr galvenokārt to dara pārstrādājot kūtsmēslas. Biometāna galvenā vērtība ir tā ekoloģija, un tāda enerģija pašlaik ir augstā vērtē. Šādā veidā tiek radīts ne tikai viens biznesa modelis, bet vairāk biznesa modeļi, un tie ir tie biznesa modeļi, kas sakrīt ar visiem tiem mūsu kopējiem Eiropas Savienības mērķiem par zaļāku, atjaunīgāku un klimata neitrālu nākotni. Bauskas novada domē priecājas par atklāto ražotni, jo daudz viet vēl katlu mājās ir gāzes kurināšana. Mēs, protams, arī sekosim līdzi, kādas būs gāzes cenu svārstības attiecībā pret šķeldu. Protams, mēs arī skatāmies, jo mums nav iznīcināta visa gāzes iekārta kurināšanas, un tas būs alternatīva, tas būs mūsu iedzīvotājiem, protams, kad milzīgs pienesums. Pašvaldības iedzīvotājiem varētu arī kaut kā mazināt varbūt tās enerģijas izmaksas? Jā, protams, jo ja būs zemāka gāzes cena, mēs loģiski kurināsim ar zemāku cenu. Turklāt Bauskas novadā projektēšanu šādai pat ražotnei uzsācis vēl viens uzņēmums, kam ir tāds pats kūtsmēslu apjoms. Bovogas ražotne uzcelta 9 mēnešu laikā un izmaksājusi 7 miljonus eiro. Tā arī plāno paplašināt savu jaudu un izveidot papildu ražošanas līniju. Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.